Daudziem vēl joprojām ļoti pazīstami nosaukumi – Ārija, Marianna, Vita un, protams, Sakta. Padomju gados gandrīz vai katrā mājā bija pa kādai servīzei, kas ražota tepat Rīgas porcelāna rūpnīcā. Šodien porcelāna muzejā atklāta izstāde Rīgas porcelāns 20. Gadsimta 50. 80. Gadi. Padomju laika porcelāna atcerējās arī Andrejs Vomars. Kā jums šķiet? Vai šīs servīzes ir mākslinieka darinātas vai nākušas no rūpnīcas konvejera? Pareizākā atbilde laikam būtu – tās darinājas mākslinieks pie konvejera. Kafijas servīze Gauja 1976. Gads. Kafijas servīze Daina 1960. Gads. Bet porcelāna un fajansa ražošana Rīgā aizsākās 19. Gadsimtā, kad dibināti pirmie porcelāna ražošanas uzņēmumi. Vecākā un ražošanas apjomziņā lielākā porcelāna ražotne bija 1841. Gadā Dreiliņos dibinātā Sidora Kuznecova porcelāna un fajansa fabrika. 1886. Gadā Jaunmilgrāvī darbu uzsāka otrs nozīmīgākais porcelāna ražošanas uzņēmums – Jakoba Jensena porcelāna fabrika. Ilgu laiku abi uzņēmumi darbojās paralēli, mainot tikai savus nosaukumus. 1973. Gadā abi uzņēmumi tika apvienoti, izveidojot Rīgas porcelāna un fajansa rūpnīcu. Servīzēm Marianna un Sigulda piešķirta valsts kvalitātes zīme. Skaisti, kā izstādē, jūs teiksiet. Pareizi. Izstādē apskatāmi tā laika rūpnieciskā dizaina paraugi. Beatrise Kārkliņa veidojusi kafijas servīzi Stella. Bija tā, ka man, piemēram, šitai servīzītei nācās cukurtrauki izmainīt formu, jo man bija paredzēta taukšiņa tad platāk. Ar ražošanā nepatika taukšiņa plat. Ziniet, viņam atcitās maliņa vai ko, un tā vajadzēja izmainīt, un tad iznāca tāda formiņa. Protams, līdz ar atmiņām izstādē, kas atklāta dizaina festivāla ietvaros, uzdod arī jautājumu, vai Ārija, Marianna, Vita, Daina, Sakta ir vērtība arī šodien. Tās arī bija ļoti populāras patiesībā, ja, jo servīzes varbūt visvairāk nonāca ļaužu mājokļos un tika lietots un tika vērtēts arī tīri tādā sadzīviskā plāksnē. Un droši vien, ka salīdzinātas un arī tīri funkcionāli, tas ir grūti, jo dizainam ir jābūt arī funkcionālam un nevar būt servīze, no kuras slikti līst ārā kafija vai tasīte, kur ir ļoti nērti turēt rokā. Cik plānsienu porcelāna servīzes izrotājušas viņu rokas? Andrejs Vomārs, Māris Jurgensons, Latvijas televīzija.